Venecijas kinofestivāls šajā reizē bija piezīmētāks nekā iepriekšējos gados, jo te uz sarkanā paklāja nezgāja ASV lielās kinozvaigznes. Te bija gan Eiropas aktieri, gan aktieri no citiem reģioniem, bet amerikāņu nebija, jo turpinās ASV aktieru un scenāristu streiks, un to te varēja labi sajust. Filmas, ko mēs varējām redzēt šajā festivālā, bija gan par bēgļiem, bija daudz biogrāfisku filmu, un, kas īpaši interesanti, ļoti spēcīgi, te sevi pieteica poļu režisors. Un šis pasaulē vecākais kinofestivāls, 80. Venecijas kinofestivāls, arī šajā reizē bija tikpat demokrātisks kā agrāk, kas to atšķir, piemēram, no Cannes kinofestivāla. Šeit uz festivālu var atnākt principā jebkurš, nav nepieciešamas kādas īpašas akreditācijas un jebkurš arī savlaicīgi var nopirkt biļetes un arī atnākot šeit iepozēt ar slaveniem aktieriem. Tiesa gan šoreiz ne ar amerikāņu aktieriem.